Sveiki, mīļie draugi! Lai arī lapsu stāsti ir beigušies, tomēr stāsti kā tādi nav beigušies. Es nevaru jums nedot to, ko jūs man esat lūguši, prasījuši un arī noteikti gaidījuši. Un tās ir pasakas, kuras es jums esmu rakstījis un kuras jūs esat lasījuši. Un šajā reizē es vēlos jums nolasīt vienu pasaku, kur mums visiem ir zināma. Un tas ir par pirmatnējo gaismu, par to gaismu, kas dzīvo katrā no mums un kā iespējams tā radās. Šī būs pasaka par to gaismu, kuru nekad vairs nepazudīs. Pirms visa, kas ir, bija tikai tukšums, bez formas, bez skaņas, bez virziena. Tik plašs, ka pat vārds plašums vēl nebija radīts. Un šajā klusumā Dievs elpoja pirmo reizi. No šīs elpas piedzima maz gaismas grauds. Tik maz, ka tam pat nebija robežu. Un to knapi varēja saskatīt. Tas bija kā sirdspuksts pirms dzimšanas. Kā elpa, kas vēl nezināja, kā elpo. Un Dievs sacīja: spīdi, spīdi cauri visumam. Spīdi iekš visa dzīvā un esi viss dzīvais. Pat tur, kur ir tumsa, un tumsas ir daudz. Spīdi, bet nededzini. Izgaismo, lai atmodinātu gaismu, jo arī tā ir mana daļa no mums abiem. Un gaisma izplūda. Tā pletās, bet ne lai cīnītos ar tumsu. Tā spīdēja caur laikiem un caur telpu, caur visām pasaulēm un klusumiem. Tā spīdēja, lai savienotu, lai atgādinātu, ka pat vistumšākā vieta ir viscaurspīdīgākā gaisma, kas pati sevi vēl nav apjautusi. Tad visumā sāka dzimt zvaigznes, pasaules, domas un sirdis, cilvēki un dzīvnieki, un visas dzīvās būtnes, ko mēs pazīstam, un arī tās, ko vēl tikai nojaušam. Gaismiņa bija visur. Bet, kad tā pieskārās cilvēka sirdī, šī mazā gaismiņa kļuva par dzīvību. Tā ikdienu atgādina mums, ka mēs visi nākam no viena elpas vilciena, jo bez elpas mēs esam tikai gaisma visā plašajā visumā. Un tad Dievs teica: gaismiņa. Kad cilvēks jūtas viens vai domā, ka ir aizmirsis, ka gaisma viņā joprojām spīd, atgādina viņam: pirmā gaisma nekad vairs nevar nodzist. Vienmēr liek apskatīties apkārt un apjaust. Tā ir it visur. Un elpot, kā elpojam mēs kopā ar viņu. Pat tad, kad apkārt ir klusums un vientulība, kas patiesībā ir viņa brīvība un miers. Lai šī pasaka jums, mīļie draugi, kalpo kā atgādinājums. Mēs visi esam mazas, skaistas gaismiņas šajā plašajā visumā. Un elpa ir viss, kas mums patiesībā ir vajadzīgs, lai dzīvotu.